Which red one to eat? Mēs tam ņemām ar vienu kārti un filtru, pēc tam aizmugurē ir 8 mikrona filtrs, tas pats rupjākais. Un pēc tam mēs piebeidzam šeit ar 2 mikrona filtru. Man tu plākša filtru tādu. Un šitais ir piebeidzis ar 1 mikrona, nē, 0,8 mikrona filtru. Jo ir tā, ka rabarbarus izkrīt, var izkrīt, bet mēs mums smalkāk jau. Ar šitādu izmēru, tad arī vīnus filtrē. Bet šitie pārējā, jā, ar 2 mikrona plākša filtriem. Kur tu esi pēc? Tas ir tāds sīkums, bet tur vairāk šiem jāņem. Tā ir labi, ka nekur tās jūtri. Bet viņi ir baigās atšķirīt, jo tie ir īsti. Jābūt nepilktiem, jā. Jo ir arī tāda kā papīra, bet papīra tagad tāpēc apmēram sniegšanā. Tas man ir garšķiet ar sūdīgi. Nestrādāt tik labi, kā vajadzētu strādāt. Tas ir tāds, kas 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 ir tāds, k
Nu, vīri, pagaršojam. Sveiki, desu gaļu. Jau pēc vairāk. Davai, sarunāts. Vai kur iedošu arī? Wow. Zvērā, vai ne? Šito pašu mazoņiem? Nē, viss nē. Viss jā, tur jau nekā nav. Tas ir botāk. Tad jau tērējam līdz vēl. Tev otru pusīt. Tā, tā. 3,80 tikai.